Esiet sveicināti raidījumā Es varu pats. Šodien paviesosimies vienā no lielākajiem būvmateriālu veikaliem Latvijā, noskaidrosim, kādas priekšrocības ir tā klientiem, un vai zinājāt, ka šajā veikalā ir pieejama visplašākā maketas instrumentu noma. Tev kā jaunā mājokļa kartas klientam vispār izdevīgi, jo uz ilgāku termiņu nomā instrumentu, jo lielāku atlaidi saņem. Kas man jādara, lai šos instrumentus iznomātu? Lai dabūtu šo te instrumentu savā lietošanā, ir jānoslēdz instrumentu nomas līgums uz tavu vēlamo termiņu, veic drošības naudas iemaksu un var doties strādāt. Parunāsim par šo ruļu materiālu. Es viņu izrullēju, cik liels paklājs man sanāks un kur es viņu varu pielietot. Viņš izrullēja saka, kā paklājs un attiecīgi tad arī viņu var sagriezt tādos izmēros, kāds ir nepieciešams. Tad šo materiālu vislabāk pielietot starpstāvu pārsegumiem. Jā, nu man vislabāk pārsteidza šī te urmašīna. Ir tīpaši šis mazais urbs. Ar to, ka urbjot ar viņu var viņš apmēram paciet iekšā. Nav jāpiepūlās. Un to izdarīt ļoti viegli, salīdzinot ar lāpu. Nu, tāpat arī šī dalī sagatavs, jā? Nu jā, tas arī. Sveiks, Dāvi! Mana vannas istaba, kura sen jau raudāja pēc remonta, ir piedzīvojusi 3D vizualizāciju, ko izgatavoja jūsu dizainere Anni. Ko man tagad tālāk darīt? Vai tev ir instrumenti? Nu, nav man tādu specifisku instrumentu. Tad tu var neraizēties. Mums priekš tevis ir vajadzīgais risinājums. Piedāvājam arī instrumentu nomu, jeb kurš tev nepieciešamais instruments, lai paveiktu šo te darbiņu. Mums ir pieejams. Tad man nemaz nav jāpērk, jo instrumenti ir diezgan dārgi, bet viss ir pieejams iznomāšanai. Tieši tā. Ejam apskatīties? Ejam apskatīties. Dāvi, esam nonākuši līdz instrumentu nomai, bet es skatos, te ir tik daudz dažādu lietu. Jā, tātad, lai paveikt jebkuru darbiņu, mums ir sākot no skrūvēšanas, zāģēšanas instrumentiem līdz pat zāles pļāvējiem, aerātoriem. Tātad, jebkas, ko tu vēlies paveikt, ir iespējams paveikt ar mūsu instrumentiem. Skatos pat zāles traktors. Pavasarī īstenībā ļoti aktuāli sakopt savu dārzu. Tieši tā. Tad, kad remonts būs pabeidzis, varēs ķerties klāt pie dārza. Nu, īstenībā man dārzā arī ir diezgan liela platība, bet nekad neesmu mēģinājis ar šādu traktoru pļaut. Droši pamēģini, iesēdies. Jā. O! Cita lieta. Nu, iedomājies. Tu dārzā vari sēdēt. Iedomājies, cik ātri tu varēsi nopļaut savu zālienu. Plus tev, kā jaunā mājokļa klients kartas īpašniekam, iznomājot jebkuru no mūsu instrumentiem ilgāk par 15 dienām, saņems 50% atlaidi. Nu tad no zāles pļāvējiem pie instrumentiem, kas man būs nepieciešami. Jā, tad sākot ar lielu izmēru perforātoru, atskaldāmo āmuru, jā, ar kuru tu varēsi... Es jau nemaz viņu pacelt. Tas ir nopietns instruments. Tieši tā. Ar šo tu varēsi uzlauzt grīdu, savu veco grīdas segumu, līdz pat mazāku izmēru atskaldāmajām āmuriem, kur kā tavā gadījumā varēs pavisam viegli no sienas dabūt nost savus vecās flīzes. Tieši tā. Mm. Nu, flīzes man ir jādabūt nost, jā. Kas ir šis? Pazīmīgi. Šis būs caureļu presējamais aparāts. Tad, kad būs nonācis līdz ūdens apgādēji, tad ar šo te pavisam ātri un vienkārši varēs sapresēt savus ūdens caurulus. Mm-hmm. Šis ir flīžu griezējs, jā? Šis ir flīžu griezējs, paredzēts diezgan liela formāta flīzēm. Jā, tā kā tavā 3D vizualizācijā diezgan liels flīzes, tad šis būtu tieši vajadzīgais risinājums tev. Mm-hmm. Tas ir betona maisītājs. Šis būs aparāts, ar kuru tu pavisam viegli varēsi samaisīt jebkuru javu, vai tā būtu flīžlīme, grīdas izlīdzinošais maisījums,
universāls rīks. Manuāls flīšgriezējs, protams, ir labi, taču, ja vēlies paveikt darbu vēl ātrāk, elektrisks variants ar ūdens padevi, principā var rēķināties ar to, ka mazāk iespēja, ka tev kāda flīze saplīsīs. Un arī precīzāk noteikti. Un arī precīzāk, tieši tā. Nu, te jau ir tik plaša izvēle, ka nevar pat iedomāties visu, ko vajag, pat gaisa sausinātājs. Jā, betona bliete, dažādi veidi skrūvēšanas, zāģēšanas, jā, tad dažādi veidi sildītāji, elektriskie, pat pagarinātāji var iznomāt. Un pat metāla detektori. Pat metāla detektori. Nu jā, lielā saimniecībā vienmēr daudz darbu, bet katram jau tu nenopirksi savu aparātu, tas sanāk pietiekoši dārgi. Tieši tā, tāpēc ir šāda te opcija iznomāt, un nav tev nepieciešams iegādāties daudz un dažādus, citreiz pat dārgus instrumentus. Nu, kuri jālieto faktiski vienu reizi. Tieši tā, un tev kā jauno mājokļa klienta kartes īpašniekam atkal atlaida no nomas līguma summas. Uz cik ilgu laiku šos instrumentus varu iznomāt? Principā bez laika ierobežojuma sākot no vienas diennakts līdz pat 15 diennaktīm un uz augšu. Tev kā jaunā mājokļa kartes klientam vispār izdevīgi, jo uz ilgāku termiņu nomā instrumentu, jo lielāku atlaidi saņem. Kas man jādara, lai šos instrumentus iznomātu? Jānoslēdz instrumentu nomas līgums uz tavu vēlamo termiņu, veic drošības naudas iemaksu un var doties strādāt. Bet manā vieglajā mašīnā diez vai šis viss saies. Neuztraucies, mums ir piekabi noma. Tad to es arī varu iznomāt. Tieši tā. Ok, ejam kārtot dokumentus. Māri, esam atbraukuši uz Jelgavu. Šeit reāls objekts, ko tu ieteiktu visiem, kas būvē un vēlas siltināt savas sēkas. Pirmkārt, izmantot pareizus materiālus. Apskatīties ir iespēja mūsu mājaslapā redzēt, kādi materiāli ir attiecīgi kādai konstrukcijai jāpielieto, un arī iespēja ir kontaktēties ar mums un uzprasīt. Un kā šīs te mājas saimnieks teica, kā viņš izvēlējās materiālu, redzēja YouTube'ā uzfilmētu materiālu, kā pareizi siltināt un kā pareizi pielietot pareizus materiālus. Tieši ar mūsu materiāliem, kas ir. Pie tam šos video ir sagatavojuši speciālisti un tur viss... Jā, sagatavojuši speciālisti un arī speciālisti rāda, kā praktiski rāda, kā šie tie materiāli ir jāiestrādā. Un visi var apskatīties un pēc tam savām rokām vadoties pēc instrukcijām. Kādas ir tās parastās kļūdas, ko cilvēki pieļauj montējot siltināšanas materiālus? Kāda tā konstrukcija, teiksim, starp sienām? Starp sienām vajadzētu izvēlēties materiāls, kas ir vairāk kā skaņas izolējošie materiāli, tos parametrus ņemt vērā. Tad, teiksim, jumtam un ārsienām vajadzētu ņemt materiālus, izrēķināt, ņemot vērā visas konstrukcijas, cik biezam materiālam jābūt, tad jāņem vērā arī visas šīs te konstrukcija, kādā veidā jāiestrādā materiāls, ņemot vērā tvaika izolācijas plēves, pretvēja izolāciju, tādā veidā. Bet to visu var atrast mūsu mājas lapā, kur visi šie te konstruktīvie mezgli ir parādīti. Un ja nu galīgi kaut kas nav skaidrs, tad vienmēr var piezvanīt arī tev. Tieši tā. Bez problēmām var zvanīt mums un mēs palīdzēsim. Latvietis praktiskais jau parasti ir kautrīgs un lepnus. Nevienam nevaicās padomu tāpat vien. Kas notiks, ja tiks nepareizi izvēlēti siltināšanas materiāli un tie nepareizi uzstādīti? Pirmām kārtām var pārmaksāt, tas ir viens. Un otrkārt ir tas, ja materiāls tiks iestrādāts nepareizi vai arī nepareizs materiāls, pielietots, tad var principā sabojāt visu šo te mājas konstrukciju. Tātad nevienmēr vajag biezāku un vairāk? Jā, tieši tā. Ja pareizi aprēķina, tad var teikt tā, ka nepārmaksā un trāpa pareizi, kāds šis te apjoms materiāla vai kāds materiāls ir jo, nu,
jāpielieto. Nu tad ejam iekšā, paskatīsimies, kas šeit notiek. Nu, kas ir šie par siltināšanas materiāliem? Šis ir ruļu materiāls, kuru var izmantot un jāizmanto ir horizontālām virsmām, jo nebūtu vēlams vertikālās, jo viņš ir domāts tomēr vairāk horizontālām virsmām. Šis te materiāls, šo te var likt sienās, starp sienās, jumtā, visur tur, kur materiāls, kur nav slodze. Ko nozīmē tās slodzes? Tur nedrīkstēšu staigāt vai likt kādas mēbeles? Nevar būt nekāda. Tu uzlikt slogojošs materiāls. Nu tātad viņš jāliek starp? Starp, ja grīdas, tad starp grīdas latām, jumtam, slīpajiem jumtam, kā siltumizolācijas materiāls starp sienām var likt. Grīdas siltumizolācija arī starp latām un tādās konstrukcijās, tādās vietās. Vai šis materiāls pilda arī skaņu izolējošas funkcijas? Jā, tieši tā. Un arī teiksim, ja mēs skatāmies šo māju, arī ir tā, ka starp sienas tiek izolēts ar šo materiālu. Viņš pilda skaņas izolācijas funkcijas. Parunāsim par šo ruļu materiālu. Es viņu izrullēju, cik liels paklājs man sanāks un kuras viņu var pielietot? Viņš izrullēja kā paklājs un attiecīgi tad arī viņu var sagriezt tādos izmēros, kāds ir nepieciešams. Tad šo materiālu vislabāk pielietot starpstāvu pārsegumiem? Tieši tā, tieši tā. Ir arī roļu materiāls, kur var likt, kur arī var izmantot arī vertikālās virsmās, bet tas ir cits materiāls, tas ir ar citiem tehniskiem parametriem, tā kā iespējams arī tādu materiālu iegādāties. Kā aprēķināt to pareizo siltinājumu materiālu biezumu? Pamatēties celtniecības normatīviem, kādi materiāli, cik materiālam vajadzētu būt biezam. Jo celtniecības būv normatīvos ir norādīt, kādam jābūt šim te sienās, ārsienām, jumtam, grīdām, cik jābūt un izjūt no tā, tas tiek aprēķināts. Bet ir jau cilvēki, kuri neceļ no jauna, bet vēlas renovēt savus vecos īpašumus. Kā tur tā aprēķina lieta notiek? Tur nav tik vienkārši to aprēķinu veikt, tāpēc, lai sarēķinātu, kādam ir jābūt šim te siltumizolācijas biezumam, jāzina ir visas šīs te kopējās konstrukcijas, visas siltumrādītāji un tā. Tā kā, nu, tā vai tā ir jāgriežas pie projektētāja vai pie energoauditora. Kāds iegūms ir pēc ēku siltināšanas? Ja tiek kvalitatīvi darbs veikts, tad līdz pat 60%. Iebraucot Jelgavā, redzēju lielu deviņstāvīgu ēku, kurai arī tiek likta rokvulu akmens vate. Šādas ēkas arī ir tātad nozīmīgi siltināt. Tas ir būtu jādara un to arī dara. Un cilvēkiem uzreiz sarūk rēķins par siltumu izmaksām. Jā, un tie rēķini ir stipri jūtami mazāk. Kur mūsu skatītājiem meklēt šos materiālus, ja kāds vēlas siltināt vai būvēt pa jaunu? Materiāls var atrast visos lielākos būvmateriālu veikalos. Bet visu apskatīties var jūsu mājaslapā? Jā, apskatīties, kurš materiāls, kurš pēc būvnieka domām atbilst vai būs īstais priekš renovācijas vai pie jaunbūvē. Un tur ir arī tavi kontakti, ja kaut kas nav skaidrs, var droši zvanīt. Jā, tur ir mūsu kontakti, tad jebkuram no mūsu kolēģiem var atbildēt un palīdzēt izvēlēties pareizo materiālu un pastāstīt, kā pareizi siltināt. Labdien! Sveiki! Egils! Ēriks! Man liels prieks viesoties Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā. Jā, man arī jums satikt. Ko tad, ko varēsim palīdzēt šodien? Nu kā reiz, tagad ir sācies pavasars, siltās laiks iestājies, arī saulītes smuka spīļ. Mums bija doma tāda uztaisīt ēnojumu stabas, tā kā auga ēnojumu. Varam sākt ar to. Ir plāns tā kā izrubt zemē tādus caurumus, urbumus un tad iesādīt stabas, metāls stabas un tad. Tad jau paši uztaisīsim kaut kādu ēnojumu. Man patīk teksts – iestādīt metāla stabus.
Nu jā, parasti dāznieks stāda augus, mēs stādam stabus. Kas jādara, tas jādara. Tad es skatos, šitas ir tas urbis. Nu, šitais būs pats urbis. Tas, kas līdīs zemē. Un tā ir urbmašīna. Zemes urbis. DG001 modelis. 40 volta akumulators. X-gātais sērijas instruments. Un to visu upšanas procesu izdarīt viens cilvēks tā kā? Jā, protams. Jā. Nu, tad rādi, kur tev jāurbi. Tad iesi. Cik tālu? Tad kāds tās darbības princips ir? Darbības princips ir. Ieliekam zemē, turamies vienā otrā pusē, šeit ir vadības svira, jā. Un šis atbalstās pret sānu. No jā. Tas ir tīri, lai neapgāstu. Un vēl kas ir labs šim te, viņam ir arī virziena pārslēdzējs. Nu? Skaidrs. Tieši tik vienkārši. No jā. Lūdzu. Varēs pamēģināt, jā? Nevis varēs, bet būs jādara. Labi. Jā, tas ir pārsniedzoši vienkārši. Kā izrādās, ja? Es biju domājis, ka būs lielāka pretatība. Viņš ir tikai tādiem stabiem domāts vai kaut ko vēl? O, nu, no praktiskā viedokļa, es zinu to, piemēram, ka daudz... pamatiem? Jā, pamata blokus, protams, arī tos pašus betona stabus, kad mūrē betonē zemē iekšā. Tieši tāpat tā, ņem resnu urbi, izurbi caurumu, tev ir pamats ir. Un kāds ir maksimālais diametrs urbim? Maksimums ir 200 mm. Kā tev šķiet, tev tāds instruments būtu noderīgs ikdienas lietošanā? Noteikti, jo mums šeit saimniecība ir liela. Nu, dārs ir 10 hektāri. Visādiem kociņiem, maziem audziņiem vajag nu, tā kā atbalsta, mietiņus pielikt, ierakt. To mēs darām labi. Ja tāds aprāts būs, tad jau mēs būtu... Daudz ātrāk varētu strādāt. Jā. Daudz vairāk darba padarīt dienas laikā. Tas gan, jā. Nu, okay, šito esam izmēģinājuši. Kas vēl paredzēts mums? Vēl paredzēts ir zemes frēzēšana. Nu, mēs esam atbraukuši pie mūsu botāniskā dārza, tā kā šis ir dālija lauks, šeit vasarā aug dālijas un pēc tam viņas zied. Šito lauku vajadzētu kaut kā bišķi uzrušināt pēc ziemas? Lai jā, nu, pirms stādīšanas viņš jāsagatavo, tas mēs parasti sagatavojam ar zemes frēzēšanu. Šādiem te kultivēšanas darbiem, frēzēšanas darbiem izmantosim. Multi-instrumenta motoru bloku, modelis UX01, 40 volt platformas instruments. Izmantojam atkal 5 ampēru stundu akumulātoru. Un šim te instrumentam jau var izmantot dažādus uzgaļus. Kopskaitā ir 18 dažādu uzgaļu, ko var, teiksim, šim te instrumentam. Nu jā, tā kā maināmie gali. Tā kā maināmie gali, jā. Izmantosim divus. Viens ir saucamais apdobu veidotājs. Tīvi, lai būtu smuki, mēs vienkārši nobrauksim, lieko vēlēni, nogriezīsim nost, lai būtu taisni maliņa smuka. Ieliekas, tie ir svarīgi ielikt līdz bultai, jo tad ir izveidojās precīzi sazoba un viss ir gatavs. Šeit ir skrūva, ar kuru var paregulēt dziļāk vai seklāk. To maliņu griež. Nu, lūdzu. Tā, tad ar ko man jāsāk ir? Nu, jāieslēdz ir. Nē, viena roka tur. Viena roka te? Jā. Ieslēgšana. Attiecīgi izvēlās ātrumu. Nu, trešais ātrums tam apdobēm, tas būs ok. Tad es varu sākt, jā? Tagad tu varu sākt, jā. Jā, nu, ērti. Kādiem darbiem viņš vēl ir paredzēts? Nu, konkrētais uzgals, jā, viņš ir paredzēts tieši šo te sagriezt velēnu, nogriezt velēnu, to zāli, kas aug uz bruģīti virsū, piemēram, ja, tu gar bruģīti nobrauc. Viss tas, kas ir virsū, to tu viegli var ar lāpstu jau noņemt nost, jau nav tur jābakst visu laiku, soli pa solim jāiet. Ja. Tad ir arī aktuāli, teiksim, to pašu, ja ir tev zālais, tu izdomājies kaut kādu dobu uztaisīt, ja, atkal, lai uztaisītu to taisno malu. Piemēram, privāta mājās. Privāta mājās, jā, nu. Protams. Nav ar lāpstu jāiet, jābakst. Jā, tas ir labi. Lāpstāts aparāts. Ok, labi, tad liksim kultivatoru. Nu, arī, iekšā ir. Zemes uzerdināšanai.
Ļoti populāri ir, kas ir iegādājušies ciltumnīcās, jo tur augstni ir mīksts, viņi ir iestrādāti. Ja. Protams, šādu velēnu mēs ar viņu neuzkultivēsim. Viņš ir jau sagatavotu zemi, kā šī gadījumā, ka mums vajadzēs atsvaidzināt pirms pavasara darbiem, pirms sējas, pirms stādīšanas. Ar šādu te var to darīt. Tava kārta! Kāda sajūta? Sajūta interesants. Jāpiešājās bišķiņ. Protams, ka ar jebkuru instrumentu jāpiešājās. Nu jā. 20 cm, jeb 200 mm. Tas ir lielākais, ko drīkst izmantot ar šo mašīnu. Tad līdz ar to jāizmanto ir pirmais ātrums. Jā, pirmais ātrums, jo otrais ātrums vienkārši ļoti, ļoti ātri. Šādas te urbis, kā jau es teicu, jā, dārzniecības izmanto. To pašu mazo tūjiņu stādīšanai. Arī... Tas daudz vielāk nekā ar lāpas traktu. Nu, tad kas vislabāk patika tev? Jā, nu man vislabāk pārsteidza šī te urmašīna. Ir tīpaši šis mazais urbis. Ar to, ka urbjot ar viņu var viņš apmēram paciet iekšā. Nav jāpiepūlās. Un to izdarīt ļoti viegli, salīdzinot ar lāpu. Nu, tāpat arī šeit dalī sagatavs, jā? Nu jā, tas arī. To mēs visu darām ar lāpstu, bet ar urbi bišķi pat nav jāspēc. Ātru un vienkārši. Jāizņem, tas ir jārā, jāpasa jārā, un tas ir viss. Nu jauki, prieks bija dzirdēt. Cik es saprotu, darbi jums ir daudz vēl? Darbi mums ir daudz, jā. Jāsastāda viss. Par to jau mēs tiksimies nākamajā raidījumā. Katru gadu miljoniem putnu, kas pavasarī caurceļo Latviju, pulcējas baros un kļūst par novērojumu un apskates objektiem visā Latvijā. Putni tiek vērot gan lielākos pulciņos, gan arī individuāli. Nobruņojušies ar binokļiem, fotokamerām, piezīmju grāmatiņām, putnu noteicējiem un lielu vēlmi izzināt dabu, interesanti doties mežos uz jūras piekrasti un mitrainēm, lai objektīvā noķerta to vienīgo un neaizmirstamo košo un ar spicu knābīti apveltīto putniņu. Jau 1928. Gada pavasarī aizsākusies putnu dienu tradīcija, šogad arī pie mums Latvijas botāniskajā dārzā. Visas dienas garumā, 15. aprīlī, esam paredzējuši putnu dienas ar plašu programmu visiem, kam interesē putni, daba un dārs. Tā kā vietu skaits uz putnu būrīšu darbnīcu un ekskursijām ir ierobežots, aicinām pieteikties saulēcīgi. Botāniskā dārza mājaslapā www.botanika.lu.lv. Uz tikšanos dārzā, kas priecē vienmēr!